Svalbārā ir vairāk polārlāču nekā cilvēku. Te gan drīz nav ceļu un ārpus apmetnēm drošības labad jāpārvietojas ar šaujamieroci. Lielākā daļa iemītnieku ir polārpētnieki un arktiskie gidi. Šī ir tālākā apdzīvotā vieta Ziemeļu puslodē. Kādēļ tik izolētā vietā nepieciešama mākslas galerija? Kādēļ, lai šajā vietā nebūtu mākslas galerija? Un tiesa, mākslinieki šo vietu ir iecienījuši. Vai tā ir bēgšana no ierastās ikdienas, apziņa par klimata izmaiņām vai vietu, kur apstāties? Dažādu motīvu dēļ tā vilina radošus prātus. Lielāko daļu mākslinieku vilina nezināmais. Tik izolēta teritorija, kurā tomēr mīt cilvēki. Dažiem, iespējams, ir romantiska apjausma par civilizācijas neskartu vietu. Daļēji te tā arī ir. Mākslas galerijas Svalbārā dibināta 1995. Gadā, lai būtu izstāžu vieta vēsturiskām kartēm no šī apgabala un naudas vienībām, ko savulaik te izmaksāja algās ogļračiem. Pastāvīgajā ekspozīcija ir lakoniskās ziemeļu ainavas, ko radīs mākslinieks Kārs Tveters. Īpašā laikmetīgās mākslas galerijā norisinās vismaz 8 izstādes gadā. 11 000 kvadrātmetru ēkā ietilpst arī mākslas kafejnīca, veikaliņš un mākslinieku rezidence. Tumšo sezonu mākslinieki nav iecienījuši, taču februārī, martā, aprīlī, pārmaiņu mēnešos, kad no pilnīgas tumsas, daba mostas un pārto pilnīgā gaismā, mēs nemaz nespējam uzņemt visus interesentus. Pilsētā, kur dzīvo 2150 cilvēku, gandrīz visi iemītnieki iecienījuši mākslas galeriju un regulāri to apmeklē. Jau 30 polārās naktis Svalbārā ir piedzīvojis mākslinieks Olafs Storo, kas iemīļojas skarbo klimatu, tādēļ nopircis te mazu mājiņu, kas vienlaicīgi ir arī viņa studija. Dzīve Svalbārā māca mieru, pazemību un prieku par dabu. Tik augstā vietā kā šī ir jāiemācās izdzīvot. Tā ir laba pieredze. Apzināties, ka tik ekstrēmos apstākļos es spēju tikt galā ar savu dzīvi. Vietējiem ļoti patīk un interesē māksla. Iespējams, tādēļ te ir mākslas galerija. Polārā nakts te ilgst pāris mēnešus gadā. Tumsa ziemeļu māksliniekiem netraucējot, īstenībā pat palīdz. Viena no skaistākajām mākslinieku iedvesmām Arktikā ir došanās ārā naktī ar pieres lukturīti, skatīt polārblāzmu. Bet no Arktikas jums vēstīja Eva Ikstena, Jānis Kešāns un Māris Maskalāns speciāli Latvijas televīzijai.